Multimēdija māksliniece Ruta Marta Jansone ir radījusi darbu, ko iedvesmojas rakstnieces Regīnas Ezeras romāns Zemdagas. Māksliniecei pašai bija vēlēšanās ielūkoties, kas notiek viņas apziņā un kas grūst zemapziņā. Mākslas darbs Zemdagas ir kolāža, kas sastāv no vairākiem video, foto, grammetrijas skanējumiem, arī 3D animācijām, autoras performanšu ierakstiem, dabas kadriem un prozas tekstiem. Zemdagas Rikstas galerijā aplūkoja Ilze Strēnga. Par sava darba Zemdagas izstādīšanu multimediju māksliniece Rute Marta Jansone saka, ka tas ir pirmatskaņojums, gluži kā mūzikā, jo skaņas celiņam darbā ir būtiska nozīme. Tu dzirdām jūras šalkoņa, mākslinieca elpa, pat sirdspuksti. Arī pašas rakstītie teksti. Man tie teksti ir nākuši ikdienā. Tā, reizēm tas arī ir kaut kas, ko tu dzirdi, un tas tevi aizved. Nu, tāda ir tā kā impulsa, un tad es viņus apkopoju. Bet man liekas par to negatīvo, pozitīvo, man pat liekas, nu, tas droši vien ir kā arī skatītājs to uztver. Tā katram ir iespēja arī sevi tur ieraudzīt. Kas vispār šajā pasaulē ir ilūzija, kas ir īsts. Kā mēs veidojam tēlus, kā mēs tā kā viņus uztveram, un ko mēs uztveram par īstu un ko mēs uztveram par neīstu, jo tie fotogrametrijas tēli viņi tā kā nodod mazliet, ka viņi nav īsti. Video instalācijā parādās cilvēka dažādā daba, tās izcelsme un apzināšana ar psihoanalīzes palīdzību. Simbolisko tēlu impuls bija Regīnas Ezeras darbs Zemdagas. Arī viņi rakstīja par sajūtām, kas grūz cilvēku zemapziņā. Man bija tas prieks būt divvietlībā ar kameru un vienkārši strādāt, iefilmēt, vērot to no malas, tad labot. Un tas tāds, varētu teikt, tāda ilgstoša, varbūt pat garīga pieredze. Zemdaga epizodēs Rute Marta Jansone filmējusies pati, pirms tām apgūstot Japāņu kultūrā saistošo butodejas mākslu un grīmu. Mākslinieca pētījusi arī cilvēku arhetipus. Man liekas fascinējoši tas tās, kad ir tā biezas grimas, kad viņš plaisā liekas tā kā no jaunas meitenes, kad es vēl tā kā man mīmika nav ieslēgusies, tā kā strauji novecoju 10 minūšu laikā, varot to muti, sasprēgā visas grimas. Neviena performance nav pātrināta, tas viss ir reālajā laikā. Pātrināta, palēnināta, es domāju, šī ir 10 minūšu performance, kad es lēni to vienu kustību izstiepi 10 minūtes. Mākslas darbs Zemdagas ir poētisks autors pašportrets. Tā arhetipa būtība ir tāda, ka katrs cilvēks savā dzīvē ietver to universālo cilvēku dzīves pieredzi. Mēs katrs piedzimstam un katrs nomirsim. Izstāde aplūkojuma Rih C. galerijā Lenčielā. Ilze Strenga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.